Nu jau vairākas nedēļas sabiedrisko vietu, kultūras iestāžu un turismu objektu apmeklētājiem jārēķinās ar to, ka jāvelkā sejas maskas. Šo un citas stingras drošības prasības jāievēro visiem Latgales zoodārza apmeklētājiem, un to godprātīgi dara arī iestādes darbinieki. Šāds pavērsiens cilvēku pasaulē izraisīja neviltotu interesi četrkājai no astaino un arī visu pārējo zoodārza iemītnieku vidū. Pērtiķi, tie paši surikāti, kad bija pirmas reizes, bija, protams, ka izbrinies, jo tomēr nu, tie ir tā attīstīti dzīvnieki, sociāli, psihiski attīstītas būtnes. Tomēr atpazina arī, kad cilvēkam jāizskatās un ka izskatās mūsu darbinieki, un kad pirmo reizi atnāk, nezinu kas, kaut kāds citplanetietis, ja nabaga dzīvnieci neuztraucas, bet tagad viss ir kārtībā, viss ir sarunāts. Nu, pašiem dzīvniekam masku nav, tas nav prasīts, bet viss ir, ka visi mēs jau sapratam, ka esam draugi. Galvenās prasības, kas ir jāievēro visiem divkājainajiem zoodārza apmeklētājiem, ir atrunātas pie ieejas. Lai nekaitētu nec viens otram, nec dzīvniekiem, jālieto aizsarglīdzekļi un jāievēro distanci, kas šajā mazajā tropu oāzē mērāma nevis metros kā citur, bet gan krokodilos. Grupām virs 10 cilvēkiem apmeklējums jāpiesaka iepriekš, zvanot pa tālruni. Viens no noteikumiem ir, lai jums ir maska, ka man, ka mūsiem arī visiem. Otrais noteikums ir, ka nu, nevar tomēr nākt lielām grupām, nebridinot. Trešais noteikums ir, ka mūsu mazais telpas, šaurais telpas, jaturta distance starp cilvēkiem. Nu, kā mēs sākam, aptuveni viens krokodils. Ot, 2 metri, tas ir viens mūsu krokodils. Ot, ik pēc krokodila varētu būt cilvēks. Nu, un pēdējais, protams, dezinfekcijas līdzekļu izmantošanā un ievērošana tam, kad cilvēki iet pa vienam durvim un iziet pa otriem durvim, ja mēs esam tā kā tramvajas gandrīz, ka mums cilvēki, ot, lai neaplipinātu viens otru, tātad ieja un izē, tomēr atrada diezgan tālu viens no otra. Faktiski tas ir gandrīz, ka viss, vispārējais, visi dzīvnieki ir veseli, visi dzīvnieki ir jauki, mēs pārbaudam visus mūsu veterinārārsti, pārbaudam visus, tātad gaidīsim jums ciemos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.